Esiet sveicināti! Ir 2. augusta vakars un jūs ekrānos Vidzemes ziņas. Kopā ar jums šovakar būšu es, Santa Baumana. Vakar jau vēstījām, ka reģionālo centru vadītāji kritizē pieņemto nodokļu reformu, kas no nākamā gada paredz virkni būtisku izmaiņu, tajā skaitā arī minimālās algas pieauguma no 380 līdz 430 eiro. Valkas mērs Vēns Armands Krauklis šodien pauda, ka reformas dēļ Valkas novada pašvaldībai nāksies atlaist daļu pašvaldības darbinieku. Algas kāpuma par 50 eiro Krauklis raksturoja kā nesamērīga liela summa pašvaldības iespējā. Viņš nešaubās, ka nodokļu reformas dēļ arī tām pašvaldībām nāksies atlaist savus darbiniekus. Tā arī Gulbenes novada mērs Andris Vēņš norādīja, ka pašvaldībā veiks nopietnu inventarizāciju saistībā ar darba algām. Pēc aprēķiniem minimālās algas celšana radīšot aptuveni 270 tūkstošus eiro lielus zaudējumus. Reģionālo centru vadītāji pieļauj, ka nodokļu reformas negatīvās sekas vairāk varētu būt izjūtams mazāk attīstītos novados. Pagājusī nakts un šis rīts daudzviet Latvijā aizvadīts ar spēcīgu negaisu. Sākot no diviem naktī valstī reģistrēta aptuveni 20 tūkstoši zibens spērienu, un tā ir lielākā zibiņošanas intensitāte pēdējo gadu laikā. Negaiss daudzviet atnesa spēcīgas lietusgāzes un vēja brāzmas, nokrišņu daudzums vietām pārsniedz 20 mm. Šorīt elektroapgāde bija traucēta vairāk nekā 10 tūkstošiem akcijas sabiedrības sadales tīkls klientu. 7:00 no rīta reģistrēta 659 avārijas atslēgumi. Lielākie bojājumi konstatēti Vidzemē un Latgales ziemeļos. Elektroapgādes pārāvuma pārsvarā bija lokāla rakstura, kuras izraisīja zibens ar spēcīgām vēja brazmām, iesparot elektroiekārtās un elektrolīniju balstos, kā arī vietām gaisvada elektrolīnijās bija iegāsti koki, kuri pārāvuši elektrolīniju vadus. Dienas laikā sadales tīkls jau bija novērst lielāko daļu no elektrotīkla bojājumiem, kurus šorīt pērkona negaiss izraisījis. Kā liecina Latvijas vidas ģeoloģijas meteoroloģijas centra dati, nākamajā diennaktī pērkona negaiss un spēcīgas lietusgāzes nav gaidāmas. Ziņu turpinājumā par nemazākiem postījumiem, ko gan izraisa Āfrikas cūku mēris. Kamēr šī infekcijas slimība pirmoreiz konstatēta mājas cūkām Rumānijā, pārtikas un veterinārā dienesta inspektori aizdītajā nedēļā to konstatējuši 55 meža cūkām Latvijā. Turklāt sērga pirmoreiz skāris Taurens un Pušas pagastu. Nobeigušās meža cūkas tur uzgājas mežzinis, kurš par notikušo informējas vietējos medniekus. Kā norāda PVD, šobrīd saslimušo meža cūku skaits palielinās, jo to mazuļi ir paaugušies un dzīvnieki atkal apvienojas baros. Tas nozīmē, ka arī piemājas saimniecībām vajadzētu pastiprināt ievērot biodrošības pasākumus. Jāpiebilst, ka meža cūku populācijā Āfrikas cūku mēris šogad konstatēts 794 meža cūkām 173 Latvijas pagastos. Ziņās jau vēstījām par to, kā dabas saimniecībai Lielkrūzes Jaunpiebalgas novadā šobrīd klājas pēc pērn rudenī piedzīvotā plašā ugunsgrēka. Lai arī atjaunot cietušās ēkas vēl tik drīz neizdosies, tas viss notiks palēnām, jo trūks līdzekļu. Saimnieki tomēr ir apbruņojušies ar spēku un izturību un aizvien pie sevis rīko arī pasākumus. Tā nu pat Lielkrūzēs aizdīts jau 8. Latvijas dziesmnieka saiets, par to plašāk Elīnas Lapiņas sižetā. Latvijas dziesminieki Lielkrūzes dēvē jau par savu mājvietu, kur reizi gadā uz trīs dienām satikties, ieklausīties vienam otrā, apmainīties pieredzē un dot iespēju ar saviem muzikālajiem darbiem padalīties ar citiem. Saimniecība vilina ar savu dabiskumu un atvērtību, kas visticamāk arī ļāvis dziesminieku sajietam šeit kļūt par tradīciju. Tev ir savas akmens, varbūt tas ir dārgas, vai tev ir savas akmens. Tā sajūta, ko saimnieks spēja panākt ar šo vietu. Es esmu bijis arī ne sajieta laikā, un nu, tā ir īpaša vieta, īpaša attieksme pret vietu. Un daudz, bieži jau mums tā nav. Es braucu, jā, es braucu dēļ droši miera. Un es domāju, ka pasākums, viņš nevar tik mākslīgi uzbūvēt šis pasākums. Viņam ir jāuzsūcās un jāsaug, un es domāju, ka tas jau te notiek. Tāds izrenzēs šai pasaulē, lai kur tu būtu atceries.
Dziesminieks Aiets pulcē gan jau zināmus muzikantus un dzejas mīļus, gan savā saimē uzņem arī jaunos un tādus, kuriem jau ir sava pieredzes bagāža, tik plašākai publikai uzstājušies ratāk. Bet kā saka paši dziesminieki, ne tam šeit nozīme, bet gan tam, ka visi var sanākt kopā. Lai arī trīs dienu laikā nevienam vien sanāk, uzstāties pat vairākas reizes, tāpat kā apmeklētājiem, arī pašiem dalībniekiem, tā ir kā atpūta. Nu, katram šim sajietam jau ir tas kaut kāds vēstījums, tā pamatdoma, kas iet cauri. Jā, bet es domāju, ka viss jau tomēr balstās uz sajūtām un šīm te, protams, arī pieredzes apmaiņu un nemaz jau tos dziesminieks tā nedzird ikdienā. Un šeit redzi, tas cilvēks to dara un tas atkal to dara un tam ir interesanti un tam atkal kaut kas savādāks. Un tas jau rada to sajūtu burvību un dziesminieki jau ir tādi spītnieki, viņi cenšas kaut ko pretoties, kaut ko laust un radīt, jā, protams, arī cilvēkos šo mīlestības sajūtu, dabas sajūtu un brīvību. Īpašu noskaņu dziesminieku sajietā rada arī dažādi ratāk redzēti un dzirdēti mūzikas instrumenti. Tā šoreiz jaunieši no Latgales atgādināja par cimboli, jeb saukt arī par cimbalu, kas, lai arī nedaudz atgādina kokli, tomēr skaņu veido pa stīgām sitot ar speciāliem āmuriņiem. Jaunieši atzīst, ka viņiem šī ir lieliska pieredze būt šeit un darīt sevi zināmāku citiem. Man patīk vismaz atmosfēra šeit tādā diezgan brīvā, vienmēr ir sanāk kaut improvizācija, sanāk ar cilvēkiem sapazīties, bet tā viss brīvi nepiespiestī, tā viss pa savām. Man šeit jau kādu piekto gadu esmu, un tā tiešām kā tradīcija. Dziesminieks Aieta viens no aizsācējiem ir Uldis Kākulis, kurš pats būdams dziesminieks jau sen domājis, ka šai radošo cilvēku grupai pietrūkst kopīgi un ikgadēji pasākumi. Tā nu domas pārtapa realitātē, un ja māc teikt, ka domām ir spēks, tad tas noteikti varētu būt sakāms arī par dziesminieku Aietu un Lielkrūzēm. Ir vajadzīgs dziesminiekiem Aiets, jo tad viņi nebija tā kā tāda vispār, bija atsevišķi koncerti kaut kādi, zināmiem dziesminiekiem, bet tāda festivāla. Kā agrāk arī bija tāds folk festivāls, ja, ko Jūris Vilcānis organizēja arī valdes atbalstu un piedalījās tajā organizēšanā. Tie bija izbeigušies, jo pēdējais bija laikam kaut kādā 95. Gadā. Un jā, un radās tā doma, ka, ka vajag, un viņi tā perinājās, un tad izdevās. Iznāca tā, ka es šeit spēlēju pats koncertu, jā, un pie Balgā. Un pēc tā koncerta atbraucu šeien. Nakts mājas man iedeva šeit, un mēs ar saimniekiem staigājam, un es sapratu, ka šī ir tā vieta, kur tas jādara. Saiet laikā dziesminieki ne tikai pauž savu vēstījumu, ļauj sarunām un pārdomām, bet arī mācās, jo tā laikā norit arī meistarklases. Kā uzvesties uz skatuves, kā atbrīvot balsu un ķermeni un daudz citas lietas. Tikmēr amatniekiem iespēja demonstrēt arī savas prasmes. Tā šoreiz ikvienam bija iespēja redzēt, kā top dažādas lietas no bērza tās un pašiem pamēģināt tās izveidot. Vai paklausīties un izmēģināt, kā skan celmu bungas un citi senie instrumenti, kā arī iesaistīties vēl dažādās aktivitātēs. Valmieras novada fonds plaši pazīstams ar projektu konkursu Sev tev novadam, kurā divas reizes gadā atbalstiets ar iztenošanai, saņem Valmieras apkājums labāko ideju autori. To, cik daudz finansiālo līdzekļu būs fonda rīcībā, nosaka ziedotāju kustību un akcijas. Viena no tām bumbu rallijas šogad nesas uz pusi lielākus ienākums nekā parasti. Cik tieši saziedot, skatieties ziņu turpinājumā. Bumbu rallijas norisinās palaižot plasmasas bumbas pa gaujas straumu. Šādā veidā sacenšas tie cilvēki, kuri bumbas pirms tam iegādājušies.
Mirdze Nātriņa piedalījusies pirmo reizi un viena no iegādātajām biļetēm bumbu rallijā izrādījusies veiksmīgi. Viņas bumba finišējusi kā 32. un Mirdze atnākusi pēc sev pienākošās balvas. Gāju garām un redzēju, ka jaunieši piedāvājas arī pat piegāju. Nu, gribēju nopirkt divas biļetes. Man teica, ka man ir tā, kad izdevīgāk ir pirkt 3 vai 5 eiro, un tā es arī iegādājos. No 3 biļetēm ir viena, nonāks 3. Un vai pirmo gadu jūs piedalāties šādā akcijā? Bumbu rallijā, jā. Bet vispār projektus, piemēram, jūs esat informēti par to? Jā, protams. Valmieras novada fonds projektu konkursu sev tev novadam, kuram šādā veidā vāc līdzekļus, rīko 2 reizes gadā. Viens gada sākumā februārī, martā un otrs rudenī, septembrī, oktobrī. Katru reizi mainās tas, cik daudz un kāda veida idejas iedzīvotāji iesniedz, bet ir daži tradicionāli veidi, kā nodrošināt finansiālo atbalstu ideju īstenošanai. Viens ir ziedotāju klubs, kurā cilvēki darbojas pēc brīvprātības principa ziedojot lielākas un mazākas naudas summas, bet otrs ir šīs bumbu rallijas gaujā, kas aizvadīts no jau 5. Mēs viņu nošpikojām no Moldovas kolēģiem, un tad tūliņ pat nākamā gadā to nošpikoja arī citi mūsu kolēģi Latvijā, un šobrīd bumbu rallija notiek gan Alūksnē, gan Preiļos, gan Talsos, un Ķekavārī un Limbažos. Nu, ir arī vēl citas idejas, kur mēs esam nošpikojuši. Mēs redzam ļoti daudz cilvēkus, kuri jau pirmajās dienās, kā mēs sākam tirgot nedēļu pirms svētkiem, tā viņi jau nāk pēc, nu, man lūdzu, manas igadējās 3 vai 6 biļetes, un, nu, ka cilvēkiem jau var tas tāds, tā kā bez maz rituāls bumbu rallijā piedalīties. Ar jāmēmas rezultāti diezgan līdzīgi kā katru gadu, nu, jau jāsaka, pēdējos 4 gadus nemainīgi, apmēram 1400-1500 biļetes mēs pārdodam, tātad 1000, tas tad pamēram pusotras 1000 bumbu peld gaujā, kas mums ļauj nopelnīt, ja tā var teikt, 2200-2300 eiro. Šogad kopā saziedotā summa ir uz pusi lielāka, jo līdz ar mazajām bumbām vēl vairāk nekā 2000 eiro saziedoja uzņēmēji, iegādājoties lielās bumbas. Kopumā saziedoti 4400 eiro. Bija 10 uzņēmumi no mūsu puses, kuri tās lielās bumbas iegādājās. Mm-hmm. Vienas bumbas cena bija 250 eiro, tādas višķiņ dārgākas nekā parastās, bet nu, tās arī tieši tāpēc bija tāds, nu, tāds, ja var teikt, tāds VIP-skrējiens uzņēmumiem. Tad sanāk tā, ka tas arī iedod to finansiālo grūdienu īstenībā lielāk. Jā. Tie bija otri 2000 eiro. Nu, tad, ja mums bija 2300 eiro no mazajām bumbām, tad ir otri 2100 eiro no lielajām bumbām, kas kopā mums tad ļāvis iegūt tos 4400 eiro. Tas ir nopļūt. Tas ir vairāk nekā citus gadus? Jā. Nu, parasti mums ir tikai tie 2000 rasti, kas ir no mazajām bumbām. Tā kā faktiski šoreiz mums ir 2 reizes vairāk. Un, nu, tas jau ir tāds pietiekami liels skaidrs, lai mēs rudenī tādu kārtīgu projektu konkursu varētu sludināt, aicināt iedzīvotājus iesniegt savas idejas, ko par to naudu darīt. Fonda komanda nesen gā bija pieredze apmaiņā Rumānijā, un tur radās 2 idejas, kā ziedotāju kustību uzturēt un padarīt vēl interesantāku. Viena ir klātienē notiekoša finansiāla ideju atbalstīšana, kas varētu izskatīties kā ziedotāju aplis. Iecerēts, ka uz vietas tiktu rīkota ideju prezentācija un uzreiz arī to atbalstīšana. Otra ideja saistīta ar topošo baseinu, un tās nosaukums varētu būt saistīts ar peldēšanu un sacensību. Tajā savas idejas varētu piedāvāt organizācijas, un tās aizstāvētu cilvēki, kuri gatavi šo projektu vārdā peldēt un aicināt citus atbalstīt ideju finansiāli. Bet kāda ideja, kur savu realizāciju jau piedzīvojis, ir aklais randiņš ar grāmatu. Tas ienesis nedaudz vairāk nekā 400 eiro. Tos izmantos jauniešu projektu konkursā pavasarī, kad atbalstu saņems Valmieras un apkārtējo novadu jauniešu idejas. Šādi mēs tieši aicinām cilvēkus neskatīties uz to vāciņu grāmatas, bet tieši uz to saturu. Un mūsu tas mērķis tieši pasākuma norises brīdī bija, lai cilvēks ieiet šajā teltī, iepazīstās ar pēc iespējas vairāk grāmatām, izlasa pēc iespējas vairāk šos citātus un izvēlas tieši to, kas uzrunā. Tā neizskaidrojuma uzrunā. Grāmatas nākušas no Valmieras novada fonda un jauniešu ideju laboratorijas draugiem, kā arī grāmatnīcām, kurš šādā veidā savas grāmatas piedāvāja arī iegādāties lētāk nekā veikalā. Valmieras muzejs jau vairākus 10 gadus glabā daudz dažādu vēsturisku liecību, gan lietušķus materiālus, gan arī mutvārdu daļradas liecības. Tādu Valmieras muzejā ir gandrīz 70 000. Katru gadu tur tiek veidota kāda kolekcijas izstāde par kādu īpašu tēmu, ar ko iepazīstināt apmeklētājus. Un šoreiz muzejā ir apskatāma ekspozīcija Tautas dziesmas stāsts. Tajā pabija arī mana kolēģe Paula Apsīte. Mūsu senči savas darbas dzīves materiālo un garīgo gulumu ir atspoguļojuši folklorā. Pasakās, teikās, sakām vārdos, parunās, mīklās, anekdotēs un tautas dziesmās.
No visiem latviešu folkloras žanriem, ar emocijām, domām un atziņām visbagātākās un nacionāli savdabīgākās ir tautas dziesmas. Dažādos laikos tās ir vērtātas atšķirīgi, gan peltas, gan dzildinātas. Senči tās sākuši pētīt jau 16. Gadsimtā, veidojot stāstus, kā cilvēki agrāk strādājuši un kāda darbarīgi viņiem bijuši. Lauksaimniecība, zvejniecība, biškopība, meža darbi un pat ēku būvniecība. Par šādām ekspozīcijām stāsta Valmieras muzeja izstāde Tautas dziesmas stāsts. Protams, daudzām no šīm tautas dziesmām ir dažādu vēlāku gadu uzslāņojumi, ja, jo arī mutvārdu folklora mainās. Tieši tāpēc kādreiz lasot ir tik daudz dažādu variāciju, variantu vienai un tai pašai tautas dziesmai, jo viņas ir attīstījušās gan attiecīgi no tā, kurā novadā ir nokļuvuši, gan arī kā laiks ir gājis uz priekšu. Izstāde ir veidota ar dažādiem skaņu efektiem, ar fiziskiem spēku vingrinājumiem un ar mehāniskām spēlēm, kurās var izzināt gan senču darbus, gan arī dažādu vecvārdu nozīmi. Viena lieta ir šīs saglabātās tautas dziesmas, otra lieta ir, ko mēs no šīs tautas dziesmas šodien, protam, nolasīt. Ja? Šai pašā divrindītē bāliņam, kumeliņš, basainām kājiņām, ja? Ko mūsdienu cilvēks saprot ar basainām kājiņām, vai viņa prātā vēl ir saglabājusies šī informācija, ka basains kājas, tas ir zirgs ar baltām priekškājām. Baroja sirmi! Baroj bēri, abi tēva kumeliņi, sirmīšam auzas tevu, bērīšam pelaviņas. Ar sirmīti Rīgā braucu, ar bērīti baznīcā. Nu, te tā filozofija patiesībā, ja kurai tautas dziesmai ir divkāršs, trīskāršs skaidrojums un filozofija. Akcents likts uz zirga, jeb kumeļu nozīme lauku saimniecībās. Savulaik bez šī mailopa nebija iedomājama neviena lauku sēta. Kumeļš bija jārājam galvenais palīgs maizi pelnot, gan arī jārāja greznums un rota. Turklāt no tā, kāds izskatījās zirgs, spried arī par pašu saimnieku. Tikpat liela loma senču dzīvē bija arī zvejniecībai. Viens no veidiem, kā zvejot, bija ar žebērkli, jeb dūlēšana, kas nozīmē nevis makšķerēt vai zvejot kā tagad, bet zivis ķert ar duramo dzelzi. Pašam žebērklim bija jāsniedzis līdz pat ezera dibenām. Tad bija iespēja noķert arī zušus, kas ziemā mitinājās dūņās. Ar vēzīti Rīgā braucu, ar vēzīti baznīcā. Ceļu ceļus izstaigāju. Pēc iemetu katliņā. Tāpat izstādē aplūkojam arī darbrīgi, kur senči izmantoja strādājot mežā, piemēram, dažādi lielumi cirvi un zāģi. Ekspozīcija papildina arī fona skaņas, koka zāģēšana, soļi mežā, vilku gaudas un putnu dziesmas, kas palīdz iejusties mežu vidē un iztēloties, kā tad senči savulaik tur strādājuši. Skaistu cirtu bērzi birzi vēl skaistāku audzināju, skaistu ņēmu brāļam sievu vēl skaistāku sev atstāju, kur arī ļoti skaisti parādās. Šī te mījās gan šie te meža darbi, ikdienas lauku darbi ar sadzīvi, ar jauniešiem, ar mīlestību, ar satikšanu, ar ģimeni, ar pārtikšanu un tā. Nu, tātad šeit ir ļoti skaistā mežā dažādie cirgi, zāģi, ar kuriem tad strādāja vīri mežā. Tautas dziesmas stāsta, ka senatnē latviešu zemnieku dzīvojamā mājām nebija logu. Vēlāk gan tos viņi paši izcirta jau uzceltajās mājas sienās. Logu bija nelielas lūkas, kas aizrītas ar šautru. Lai arī tie deva pavisam maz gaismas, tomēr to pielietojums bija gana plašs. Dievdēli klēti cirta zeltas pāris pārēdami, saules meitas cauri gāja, kā lapiņas drebēdamas. Te arī tas tā kā cilvēka ikdiena un darba, ja, darba gājums tiek salīdzināts atkal ar dievdēliem, ar mēnesi, ar sauli. Tie divi slāņojumi, ja? Kāpēc tas puisis to mājceļ? Lai viņš to līgavu var atvest, ja? Lai viņa jūtās, ka tā māja ir liela un skaista, ja? Un tas tiek pielīdzināts un skaistas salīdzināts ar mēnesi un sauli, ar augstāko varu, ar kosmosu, ar dabas spēkiem. Esam izveidojuši arī savu mazo dainu skapīti, kura atverot ir iespējams izlasīt dažādas interesantas pērles un nedaudz stāstījuši arī tieši šo stāstu par to, kā tad tautas dziesmas līdz mums ir nokļuvušas un kā tās šajos te iepriekšējos dažādos gadsimtos ir vērtētas. Izstāde tautas dziesmas stāsts Valmieras muzejā būs apskatāma vēl gadu. Paldies, ka skatījāties, lai jums jauks atlikušais vakars kopā ar kanālu RTV ar labvakaru!
No 1. līdz 6. augustam Sacsgrīvas klasiskās mūzikas festivāls. 5 koncerti, izcila mūzika un pasaules līmeņa izpildītāji. Festivālā uzstāsies Aleksejs Lundins, Sergejs Jēgers, Vitautas Sandeckis, Grigorijs Kovaļevskis, Ivars Bezprozvānos, Taķena Fedosejeva, Orķestra Maskavas virtuozu mākslinieki un citi izcili mūziķi. Galā koncerts 6. augustā Kuivižos uz Peldošās skatuves. Sīkāka informācija – sacsgrīva.lv. Biļetes uz festivāla koncertiem – biļšu paradīzes kasēs. 12. augustā jau 12. reizi Jaunpiebalgā izstāde Gada tirgus izvēlēs Piebalgu. Godā tiks celtas dabas bagātības no meža līdz tēva sētai. Andelēsies vietējie un tālu zemju amatnieki, būs dabu izzinošas darbnīcas un viktorīnas visai ģimenei, kūku parāde un varan garda Piebalgas zupa. Tirgus lustas iešūpos tautā iemīļotais rumbas kvartets. Vakarā brīvdabas komēdija 7 vecpuiši. Krāšņa uguņošana, varan lustīga balle kopā ar grupu Mākoņu stūmēji un dīdžeju Arti Dvarjonas. Tiekamies 12. augustā. Brauc pats un aicina citus! Īpašs notikums Valkā. 6. augustā muzikāla izrāde Valka – Latvija – Brīvība, kas tapusi sadarbībā ar Latvijas Nacionālo teātri. Izrādē, caur divu cilvēku likteņu un mīlestāstu, parādīsim Latvijas tapšanu un Valkas lomu tajā. Uz skatuves satiksies Latvijas Nacionālā Dailes teātra aktieri un valcēnieši. Sīkāka informācija – Valka – LV. No 4. līdz 6. augustam Alūksnes pilsētas svētkus svinēsim kopā ar Latvijas mūzikas grandiem Uģi Prauliņu un Borisu Rezņiku. 4. augustā Borisa Rezņika 70 gadu jubilejas koncerts. 5. augustā Uģis Prauliņš un tautas mūzikas cikls Pagānu gada grāmata. Starptautiskais deju festivāls Alūksnes vasara, amatnieku tirdziņš, koncerti, izklēdes bērniem, zaļumbalis un izdaudzinātie Alūksnes kapu svētki. Tas viss un vēl vairāk Alūksnes pilsētas svētkos no 4. līdz 6. augustam. 19. augustā no 6. vakarā Valkas brīvdabas estrādē jau otrais alus festivāls. Labākie Latvijas un Igaunijas alus darītāji, konkursi un rekordi, mairažotāji tirdziņš un bērnu atrakcija pilsētiņa. Piedalās mūziķi Viktors Lapčēnoks, grupas The Missing, Indigo, kā arī Ozols, Ansis, Refleksija un Opus Pro. Ieja 3 eiro. Festivāla atbalsta Valkas novada Dome, TVNet un RETV. Liesmālāsiet, bibliotēka tā ir apgaismība. Arī Maslcē ieradušies akcijas aplido apceļo apmīļo Latviju dalībnieki. Sindī Kļaviņu uzklazno Gustavu Ērenpreisu. Alūksnes pilsētas svētkos 5. un 6. augustā projekta 1836 Ziemeļmeitas gājiens aicina iepazīt Alūksnes novadu. 6. augustā 2017. Latvijas simtgadēja veltīta robežu stabi ierakšana pie 7. Iguldas kainieku pulka pieminekļa Alūksnē un 2018.36. projekta koncerts Alūksnes kultūras centrā. Reģistrēšanās gājienam www.1836.lv. 4. augustā 2016. Valmieras muzeja izstāžnamā notiks Liepājas mākslinē grupas darbu izstādes Uzmanību vēšu atklāšana. 5. augustā 2013. Valmieras muzeja izstāžnamā notiks Kristīnas Makelleres Jura Cimbuļa rotu un gleznu izstādes atklāšana. Pensionāra dienas centra atvasara 4. un 3. augustā 2010. Zolītes spēle. Nakts pirmajā pusē mākoņains un brīžiem īslaicīgi līs, bet jau pēc pusnakts debesis skaidrosies un nokrišņi nav gaidāmi. Vietām veidosies mīkla, arī dienā lielākoties sauss un saulains laiks. Dienas otrajā pusē no rietumiem pietuvosies jauna nokrišņu zona un pievakarē daudz viet gaidāmas lietus. Pūtīs rietumu dienvidrietumu vēžu, kas brazmā sasniegs 11 metrus sekundē. Naktī gaisa temperatūra no plus 15 līdz plus 17 grādiem, savukārt dienā tā solās būt no plus 18 līdz plus 22 grādiem.